pāris minūtes pēc atlaišanas no izpilddirektoras vietnieces amata Tamāra Locāne nebēdā. Tagad būs galvenā grāmatvede. 3 gadus viņa atbildēja par administrācijas un finanšu jautājumiem. Šopavasar pašvaldībā atklājušās finanšu grūtības, kuru dēļ jāņem aizņēmums izdzīvošanai. Situācija ir tāda, tāpēc, ka ne 21. ne 22. Gada balvi nav vēruši ciet nevienu iestādi un neko citu. Jā. Mēģināja uzturēt visu struktūru, kāda viņa ir bijusi ar visiem darbiniekiem. Pašvaldība apgalvo, ka reformas deputātiem piedāvātas sen, laicīgāk dome nērtus lēmumus nevēlējās pieņemt. Pēc atlaišanas, jo atteikusies no slodzes samazināšanas, tiesā pret pašvaldību vērsusies sociālās pārvaldes vadītāja Viktorija Puka. Laikrakstam Vaduguns viņa norāda, ka domes lēmums viņas prāt ir nevienlīdzīgs, jo kādā iestādē uz 4 darba dienām jāpāriet visiem darbiniekiem, citā tikai daļai, vēl citā nevienam. Tajā pašā laikā ar izglītības pārvaldes vadītāju un visa administrācija strādā saīsinātu darba nedēļu, neskatoties uz to, ka visa izglītības sistēma strādā 5 darba dienas. Mēs dzīvojam demokratiskā valstī, sociālajā dienestā. Vai darbs ir apstājies? Nē. Vairāki Latvijas televīzijas uzrunātie no Balvu novada pašvaldības atlaistie vai aizgājušie darbinieki norāda, ka par mazāku atalgojumu nav gatavi strādāt un jaunu darbu nāksies meklēt, visdrīzāk dodoties prom no pierobežas novada. Palikušie cer, ka rudenī situācija ar pašvaldības finansēm uzlabosies. Nu, vasarā jau arī vēl ir tas sēņu laiks un dārziņu laiks. Noteikti nāks rudens ar lielākiem elektrības rēķiniem un apkuri, tad jau vairāk noteikti jutīs. Bet arī to var just jau uz darbu daudzumu, jo ja ir šīs dienas četrās ir jāpaveicas 5 dienu darba daudzums. Jaunā galvenā grāmatvede prognozē, ka atgriezties pie normāla darba laika varēs vai nu šī gada beigās, vai no nākamā gada. Līdz tam vēl vairāki optimizācijas, tostarp atlaišanas viļņi. Šīs nedēļas pagasta pārvalžu vadītājiem sekos kultūras darbinieki. Dinieja Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.